Plaša rezonanse sabiedrībā izraisījuši pusaudžu grupu savstarpējie konflikti un bažas par iespējamām masu nekārtībām Rīgā Imantā, kur svētdienas vakarā policijā bija izsludināta pat trauksme. Galvenos kudītājs policija ir noskaidrojis un trauksme ir atcelta. Līdzās krimināla procesam par mazgadīgu zēnu izraisīt kautiņu 5. maijā policijā sākta pārbaude, lai pārliecinātos par policijas darba profesionalitāti. Vai varam justies droši un pasargāti? Pusaudžu bandas Imantā, Leona Rusiņa lieta Jēkabpilī. Policijas darbs ir nonācis zem pamatīgas lupas. Šorīt uz interviju mums pievienojas valsts policijas priekšnieks Armands Ruks. Labrīt. Labrīt. Jā, šodien ir 9. mājas un atbildīgās iestādes iepriekš izteicās par iespējamu provokāciju risku šajā dienā. Tas, ko redzam, ko esat minējis ar interviju Latvijas radio jau šorīt, ka Rīgā jau aizturēti 4 jaunieši par ziedu nolikšanu nojauktā padomju armijas piemnekļa tumā. Nu, tas faktiski jau norāda, provokācijas tiek veiktas. Kāds režīms šobrīd ir valsts policijā šajā dienā? Valsts policijas un arī pašvaldības policijas spēki ir mobilizēti principā visā valsts teritorijā, īpaši Rīgā, Daugavpilī, arī Liepājā, Ventspilī, nu lielajās pilsētās, protams, mēs turam, kā saka, uz graudietā, var teikt, visas iespējamās šīs te aktuālākās vietas, kur bijušie demontētie šie te objekti un arī citu izpausmu vietas iespējamās. Šobrīd, es teiktu, nakts pagāja mierīgi ar atsevišķiem izņēmumiem dažādās Latvijas vietās ir šie te nolikti ziedi ar aizliegto simboliku un tā tālāk, bet tie ir atsevišķi gadījumi. Protams, ir šie te jaunieši 4, kas ir būtībā jaunākais ir 2005. Gadā dzimis. Un esam mobilizēti un motivēti. Likums ir pieņemts. Šodien nekādi publiskie pasākumi nevar notikt. Pirotehnika nevar izmantot. Solidarizējamies ar ukraiņiem. Pieminam karā kritušos un attiecīgi arī rīkojamies. Vai varat atklāt, cik tas ir pieļaujams? Protams, kādas situācijas vispār modelē policija, arī citas drošības struktūras jūs noteikti strādājat šobrīd lielā tādā ķēdē? Nu, visus plānus es, protams, neatklāšu publiski, bet katrā ziņā mēs esam veikuši lielus sagatavošanās darbus un arī gribu visiem pateikt paldies par to. Protams, kad mēs prognozējam, kaut kādas atsevišķas provokācijas var notikt, arī varbūt atsevišķu grupu izpausmes, bet tam mēs esam gatavi. Ir jārēķinās, kad vērtēsim šīs te atbildības gan administratīvā pārkāpuma procesa ieturos, gan arī, ja būs sastāve kaut kāda pa kriminālu atbildību, arī jārēķinās ir. Bet galvenais tomēr aicinātu cilvēkus cieņpilni izturēties pret mūsu Latvijas nācijas vērtībām, pret tiesiskumu un cieniem izturēties arī pret Ukraiņu tautu, kas šobrīd cīnās par savu brīvību un tā tālāk. Tāpēc šodien būtībā tie, ka ir kaut kāda cieņa pret citiem cilvēkiem mūsu valsts, viņi nekur neies un nekādas ziedas neliks, varbūt izņemot kapavietas. Starp citu, es nezinu, vai jums ir bijusi iespēja, vai arī jūsu darbiniekiem ir bijusi iespēja šiem 4 aizturētajiem jauniešiem aprunāties, kāpēc viņi to darīja. Vai tā ir viņu tāda tiešām ideoloģiska pārliecība, vai tā ir vairāk, varbūt, nu, kā jau jauniešiem ir raksturīgi, nemiera celšana? Tik detalizēti nevarēs pateikt, bet, nu, protams, jau pirms šķiet, ka nu, tā kaut kāda iekšējā pārliecība un ideoloģija tur ir klātesoša, tāpēc, nu, paskaidrojumi noteikti ir sniegt un varbūt vēlāk varēšu pakomentēt. Jā, sakosim līdz un kā minējāt un apliecinājāt, valsts policija ir gatava un arī dara visu iespējamo, lai šodien provokācijas nebūtu. Bet plaša rezonanse sabiedrībā izraisījuši pusaudžu grupu savstarpējie konflikti un bažas par iespējamām masu nekārtībām Imantā. Kāda ir jaunākā informācija par divām lietām, konkrētāk par 5. māju, par 5. māju un par 7. māju, cik personas kopumā aizturētas, cik nopratināts vai ir sākt arī krimināla procesi? Jā, tātad būtībā ir sākti divi krimināli procesi, abi par huligānismu, ar pirmajā gadījumā, kad puisis tika piekauts tātad ar šo te miesas bojājumu nodarīšanu, tātad attiecīgi 231. Pants otrā daļa. Tur ir būtībā personas, kam ir tiesības uz aizstāvību, ir 5, no kurām tikai 2 ir krimināla likuma ietvarā vērtējums kā subjekti, ja, tātad 15 un 14 gadi šiem te bērniem ir būtībā. Un, protams, ka tas ir kopējais darbs gan ar ģimenēm, gan ar psihologiem un izglītības iestādēm. Nu, krimināla procesa ir, un tur no atbildības, kam jāatbild, neizbēg. Tas arī skaidrs. Vai jums ir informācija, kā šo pusaudžu ģimenes ir reaģējušas uz notikušo? Šobrīd es tomēr
atturēšos pakomentēt šo te, nu kāda tur var būt īpaši laba reakcija, tātad tie visi bērni, kas tur sapulcējās, nu tas ir mūsu laikmeta iezīme, ļoti viegli ātri mobilizēties, ir slēgtajās dažādās saziņas grupās, tai skaitā Telegrams, kur atkal ir cilvēki, kas izmanto šo situāciju un arī dzen aicina pulcēties, aicināja. Arī dzen vakar bija kaut kādi mēģinājumi, bet tos mēs esam noskaidrojuši, arī aizturējuši. Par to ir sākts cits krimināla process par šo te personu rīcību. Vakardien, jā, situācija bija salīdzinoši brīžiem varbūt uzjundīja kaut kādas ziņas un tam līdzīgi, bet mēs kopā ar pašvaldības policiju attiecīgi pastiprinājums šajā mikrorajonā ir. Attiecīgi tiek veikts visu laiku pārunas ar jauniešiem, monitorēt situāciju. Nu, tāda izteikta sāsinājuma, teiksim, tā vakar jau nebija vairs. Starp citu, jauns.lv bija publikācija, kur tika apgalvots, ka šajos Telegram kanālos ir atrodama informācija, ka jaunieši ir nolēmuši nu, tādu kā kaujinieku vienību savu veidot, izrēķināties fiziski ar pilnīgi visiem citu mikrorajonu iedzīvotājiem, vienkārši tāpēc, ka viņi ir no citiem rajoniem. Un šāda kustība jau esot ļoti attīstīta Krievijā, arī Baltkrievijā. Nu, vai jums ir kāda plašāka informācija, vai tiešām šī kustība ir kādas iezīmes arī Latvijā? Jā, mēs esam šo te situāciju fiksējuši un arī pārbaudam, un arī mūsu kibernozieguma apkarošanas pārvalde iesaistīt. Tur bez viņiem neiztik nekā, par cik tas ir internetu vidi, slēgtās grupas un tam līdzīgi. Protams, kad es šeit uzreiz saku, sekojiet vecāki līdz bērniem, lūdzu, runājiet, skaidrojiet. Ļoti nopietna situācija. Bērns var tikt ievilkts kaut kādās situācijās, kas varbūt nav nekādu viņa ikdienišķā izpausma un beigās būs kaut kādas atbildības. Tāpēc situācija nopietna. Ir jāsaprot, ka būs vienmēr spēki, es pat teiktu, kas izmanto šādas te rezonanses izraisošas situācijas, lai destabilizētu jebkuru sabiedrības grupu, un šobrīd tas ir viegli ietekmējamie jaunieši. Un to nedrīkst pieļaut. Un arī skolā ir jāskaidro bērniem un visiem pārējiem. Un to mēs arī cenšamies darīt. Kā jūs teiktu, vai šādas vai līdzīgas jauniešu grupas, grupējums bandas Latvijā ir tāda sistemātiska problēma? Es negribētu viņus nosaukt par bandām. Ņemot vērā to visu saturu, kas tur ir bijis, ja, tātad, un tas iemesls, kāpēc tas izcēlies no tās sākotnējo izmeklēšanas darbību laikā fiksētās informācijas, neliecina, ka tās ir mērtiecīgi organizētas jauniešu bandas, kas tagad sēž kaut kur Imantas parkos vai skolu stadionos un meklē iespējas, kā ar kādu izrēķināties. Tā nu gluži nav. Un protams, kad es arī aicinu nepavilkties līdz dažādām izpausmēm sociālajos tīklos, tai skaitā mēs redzam, ka tur izpaužās tur kaut kādu pilnīgi kreisie kaut kādu profilu un tam līdzīgi, nu speciāli, lai eskalētu situāciju un kādam tas noteikti arī ir izdevīgi, lai sabuntotu cilvēkus un notiktu kaut kāda šķelšanās sabiedrībā, tāpat tās šie te paziņojumi no vienas vai otras puses, un tur kaut kāda, kad tas ir starp etniskām grupām, krievi pret latviešiem vai latvieši pret krieviem, pilnīgi informācija nav apstiprināta un absolūti neatbilst patiesībai, arī vērtējot šos jauniešus pēc viņa etniskās izcelsmes. Skaidrs, ka tie spēki, kā jūs minat, kam tas ir izdevīgi, nekādā veidā nav draudzīgi un simpātiski Latvijas sabiedrībai un Latvijas valstī. Es tā uzskatu, jā. Bet pārspielēt ar šo situāciju nevajag pilnīgi noteikti, vajag vēst pieiet šai situācijai. Un tomēr, lai cik vēst pieejot, kā arī šorīt ar vienu no kolēģiem runājām, viņa dzīvo Iļģu ciemā, kas nav pārāk tālu no Imantas, un viņa saka, nu ārprāts, kas tur notiek, un vai es vispār varu justies droši, vai mani bērni var justies droši? Es ļoti ceru, ka var justies droši, un es vienmēr esmu teicis, un arī visi, ja mēs skatāmies plašāk, tomēr Latvija ir droša valsts, nestoties uz atsevišķiem gadījumiem. Nu, mums neizbēgt no tiem atsevišķiem gadījumiem, tāpēc, ka noziedzība un kriminālās izpausmes tā ir sociāla parādība. Un mums nav absolūti ideālā sabiedrība, un laikam pasaulē nekur nav tāda. Bet es gribētu aicināt tomēr arī, protams, būt uzmanīgiem, momentāli ziņot policijai par jebkurām indikācijām, tātad attiecīgi, un mēs centīsimies cik vien ātri iespējams reaģēt uz jebkuru šo te kairinājumu, un arī dzen, nu, tad rīkojamies, un arī patrulējam pastiprināti, bet nu, tas nav tas pats, kas būtībā kaut kur centrālajās Eiropas valstīs, kā Francijā, ka tur ir patruļas ar automātiem jāsūt ielās un tam līdzīgi, nu, nepārspīlēsim. Runājot vēl par šo 5. un 7. maija gadījumu, tas, ko vakar varējām dzirdēt vismaz no iekšlietu ministra Mārku Čīnska, ka vienīgais pārmetums no viņa puses valsts policijai varētu būt komunikācija ar sabiedrību. Vai jūs piekrītat šim un varbūt jums ir jau, nu, teiksim, padomā vai iestrādāts kaut kādi veidi, kā tad šo komunikāciju ar sabiedrību uzlabot?
Es vienmēr esmu uzsvērs, ka komunikācija gan iekšējā, gan ārējā ir ļoti svarīga. Un arī šajās situācijās kaut kur saulēcīgi varbūt paslīdēja garām tieši kaut kāds cilvēciskais faktors. Vienkārši cilvēks, kas atbildīgs varbūt par to mirkļu, teiksim, to reakciju uz šo situāciju, līdz galam nepasniedz tādā vispārējā tvērumā, bet godīgi sakot, arī policija, kā es jau minēju, mēs tomēr vadamies, aiziet sociālā tīklā kaut kāds vilnis, negācijas arī pārmetumu policijai, un es arī saprotu, ka katrs izteikts vārds, tas ir kā izliec ūdens, un tāpēc ir jānoskaidro reālie, teiksim, tie apstākļi, un es domāju, policija ir viena no aktīvākajām komunicētājām, jebkurā sociālajā tīklā. Es pats arī personīgi, cik vien var vienmēr nāk uz intervijām, lai cik nebūtu smagi, varbūt skaidrot tās situācijas, un mēs cenšamies jebkurā gadījumā savu sniegumu uzlabot. Pārbaudi arī uzsākt ir tāpēc, tie pārmetumi ir izskanējuši. Protams, ka arī jāveic šī pārbauda. Noskaidrosim, kas tur ir, un mēģināsim labot visu to no komunikācijas viedokļa. Bet komunikācija ir viena lieta, bet tas neatrisina situāciju pēc būtības šajā gadījumā noteikti. Ja? Tātad šeit situācija līdz tajai jauniešu pulcēšanās eskalācijai, teiksim, jau sen jau visas komunikācijas bija notikušas. Pats notikušais uzbrukums mežā, tur tai brīdī nevarēja novērst viņu no acīm redzot, nebija iespējams, es to redzu pēc notikuma secības. Protams, kad arī tie pārmetumi, ka ieradās tur dzīvoklī, tur saka stundas laikā, mani citi dati, bet galvenais, ka bija mežā, bija pie skolas, un tas jau bija jau būtībā pārdesmit neilgāk minūšu laikā, bet es precīzi varēšu vēlāk pateikt. Mēs arī gaidīsim, protams, ziņas par šīs pārbaudes rezultātiem. Leona Rusiņa pastrādātā slepkavība šokē visu Latviju. Kādas ir ziņas par viņa meklēšanu? Strādājam ļoti intensīvi. Protams, ka tas ir mums prioritārs uzdevums. Protams, šīs jau ir sekas, bet jebkurā gadījumā noziedznieks ir jānotver. Ja viņš ir dzīvs, un mēs to daram, un arī rēķinamies, ka tā var būt, nekur viņš neizbēgs no atbildības. Attiecīgi arī rīkojamies. Es nevaru tur atklāt visas metodes, protams, ko mēs darām, bet mēs darām tiešām visu iespējamo. Ja esat paziņojis, ka saistībā ar Rusiņu meklēšanu amatu zaudējis Austrumu Zemgales policijas iecirkņu priekšnieks Rolands Bērziņš, vai dienesta pārbaude šeit ir beigusies, vai pastāv vēl iespēja, ka kāds var zaudēt? Dienesta pārbaude un būtībā ir sākusies disciplināra izmeklēšana, tas ir tā kā jau nākamais process šajā visā stāstā, un vērtēt amatpersonu atbildību. Noteikti formāli un likuma ietvaros amatpersonas ir darbojušās, bet, protams, netverot visu lauku, bet, lai būtu objektīvi, tur ir 2 gadu garumā notikumi. Tātad ir jāizvērtē milzums lielus kvantums ar dokumentiem un rīcībā. Saimes deputāti šodien vērtēs dažādas priekšlikumus, kas ir šobrīd izstrādāti, lai mazinātu riskus, ka cilvēki kļūst par šādu noziegumu upuriem. Viens no priekšlikumiem ir līdz pat 3 gadiem palielināt, 3 gadiem cietumā palielināt maksimālo sodu, ko var piemērot par nāves draudu izteikšanu un arī par vajāšanu. Vēl viens priekšlikums noteikt kriminālu procesus, kas ir saistīti ar vardarbību ģimenē, ar vajāšanu, kā prioritāri skatāms. Jūs vērtējumā, ja šādas likuma izmaiņas tiktu pieņemtas, vai tas palīdzētu uzlabot situāciju vai mazinātu šādus riskus? Sākšu no pēdējā. Protams, ka tie ir prioritāri skatām, un šeit mēs redzam to visu intensitāti Rusiņa gadījumā, cik tās lietas tika virzītas prokuratūra arī tiesa. Skaidrs, ka tur nevar vilkties ar kaut kādiem pusgadiem, gadiem un tam līdzīgi, jo tam visam var iestāties sekas. Par 3 gadu atbildību, es teiktu, juristi sapratīs, ir nepieciešami īpaši par draudu izteikšanu, un kad tie draudi var tikt īstenot, tā ir krimināla likuma 132. Pantā un arī 132. Prim. 1. Pantā. Tātad tur ir jāvērtē atbildība, jāliek 4 gadi, tāpēc, lai sasniegtu novērtējums maks noziegums, lai tikt atsevišķos gadījumos, būtu iespēja krimināla procesā iedarbināt personu speciālās aizsardzības mehānismu. Ar 3 gadiem ir pamaz, tas veido mazāk smaga noziedzīga nodarījuma sastāvu, un šodien es par to arī runāšu ar komisiju un arī mēģināšu skaidrot to mūsu pozīciju un kāpēc mēs tur saskatām to nepieciešamību. Par 168. Tātad par pagaidu aizsardzību, 168. Prim. Par pagaidu aizsardzības pārkāpumiem. Tur mēs varam runāt par šo te 3 gadi, tas mazāks maks, attiecīgi var arī iedarbināt speciālās izmeklēšanas darbības. Tas nenozīmē, ka obligāti vienmēr visur ir jādod 4 gadi cilvēkam, tas ir tiesas vērtējums vienmēr. Ko ceram, ka likumdevējiem dzirdīgas ausis būs šodien.
Vēl pavisam īsi sarunas noslēgumā valsts policija mainīs Rēzeknes novadā Rogovkā pazudušās 7 gadus vecās Justīnas meklēšanas taktiku, taču meklēšanas darbi netiks pārtraukti. Kas tad šobrīd ir mainījis taktikā? Nevaru es pateikt, intuitīvi jūtu, ka atrisinājums tuvojas. Skaidrs, sekosim līdzi un jā, un paldies šorīt par plašāku skaidrojumu visos šajos jautājumos kopā ar mani. Paldies par sarunu. Un kā minējāt, iedzīvotāji arī ir aicināti, ja pamana kādas provokatīvas pretlikumīgas darbības šodien, nekavējoties zvanīt policijai 110. Obligāti. Paldies, Armands Ruks, valsts policijas priekšnieks.